vakara relaks. Nē, tas nav vakara relaks, tas ir, zini, jāiet vēl drusciņi pastrādāt. Ir man brīvdienas tādas, redziet, jau visi vecie vojāģerīši ir sagatavoti jau sagatavoti īsti nav neviens, bet jau ir viss tā kā vajadzīgs. Un priekšā stāv tieši šitais. Iesim uz garāžiņu, es jums drusciņi pastāstīšu, kas mums ir pa tēmu. Vakaru atnāca pie maniem čoms, viņš saka, es tevi gribu satikt, parunāt to un to. Es saku, davai, viņš atnāk un izvilk no somas šito pudeli. Viņš saka, tu zini, man baigi patīk tas Titaniks, viņš saka, ļoti patīk, es nebūtu jautājumu, vai ne? Un viņš saka, man derētu tāds kā Mārtiņš atzina to no Šveices, vai ne, to Mārtiņš, ko paņēma Šveicē zaļais, vai ne. Viņš saka, man ir sava tēmiņa, viņš saka, es gribu mašīna, lai būtu šitādā zaļā krāsā, zini, viņa tāda zaļa. Viņš saka, tieši šito tematiku, bulli virsū, vai ne, bulli un to saproti. Iedomājies. Mēs tā runājam, un tieši kaut kā sanācās tā, ka man piedāvāja, saproti, šito aparātiņu, vai ne, bet viņš ir mazs noskrējums, viņam ir kaut kāds 110 noskrējums, saproties, pat tam ticu, jo stūrīti vispār ir forša, vai ne, un viņš piedāvā, vai es tā arī nesapratu, vai vetklīnikai, vai drīzāk, ka suņu apmācīšanas skolai, es jau norāvu nostās uzlīmes, un te tādi, zini, kā parasti, ja viņas iekautušas tās suņa pēdas palikušas, tādas bija jau ar smalku smūžpapīriņu nogājus, tā kā gribu uzpulēt, jo es teicu, es iztiepšos, bet Junai, tu jau piedalīsies ar šito mašīnu, vai ne? Un pats galvenais, ka es jau pakaļējo vāku biju iedevis krāsotājiem, jau biju sagatavojies un gaidījām tikai, kad kodu dabūt, lai īsto krāsu. Vāks jau ir nokrāsots, rītā viņu varēs līmēt stiklu iekšā vai ne. Un es pārgāju pa kuzovu pāri. Viņš ir cukurs, patiešām cukurs. Es viņu nomazgāju visu vai ne. Un tam līdzīgi, es vienkārši, zini, kāpēc es gribu viņu uzpulēt, pat netik daudz, lai uz to pasākumu, viņš tāpat nomazgāts, nekāda viņam maina nav. Bet saproti, Māris grib šito zaļo visu mašīnu. Saproti, neesam mēs neviens miljonārs, mēs paši kaut kā iztiekam būtu, saproti, kāpostus, taisam pa visu programmu, visus paneļus apšujam, to daram, zini, visu. Nē, tādi miljonāri, viņi kaut kādus maibakus pērk un visu kaut ko tam līdzīgu. Mūsu parastai tautai ir vajadzīgs kaut kas šitāds, jo saproti, ir daudzi, kas T4 multivani vai ne, ļoti cienā ir, bet ir tāda grupa, kur negrib to C4 multivanu vai ne, un man arī, saproti, viņš neaizgāja vai ne. Nu, tas ir, pieņemsim, T3, T2, tikko Titaniku arī cilvēks paņēma, arī ar T3 grib kaut ko pamainīt. Viņš saka, visu mūžu patikusi šitā mašīnīte. Viņa tagad ir tāda, es teikšu, ka topa mašīna. Viņa saproti, kaut kas viņā ir forši. Un, kad tu paņem viņu no Vācijas, saproti, tā mašīna ir pavisam savādāka nekā, ka te cilvēciņi mokās un taisa un būvē. Un tāpat jau tu tādu riktīgi sabursīt, nevari sabūvēt. Bet stāsts ir par to, kad Māris grib viņu visu tumši zaļu vai ne, mēs tādu dizainu uztaisījām. Es saproti, es gribu pierādīt, kad šitā vietā, pieņemsim, uz kapota bullis būs un tumši zaļai mašīnai tāds brūns uzraksts no kapota aiziet uz sāniem, vai ne? Es saprotu, es gribu šausmīgi ietaupīt viņa naudu, un es domāju, ka pat efekts būtu daudz labāks ar šitādu krāsu. Un tieši to tumši zaļo, vai ne, es uztaisu spoguļus, uztaisu bamperus, uztaisu, priekšā širmīti, uztaisu to, un to tumši zaļo bulli palaižu te tā visur uz sāniem. Diskus es uztaisu tādus tipa
kā uguns mašīnai, tikai šitādā krāsā kā tas, vēl kaut ko slieksnīti tādu palaižu, šito visu sakombinēju. Saproti, tas ir vismaz 2500 ieekonomēta nauda. Divīts ir ieekonomēts. To, ko var ieguldīt salonā, ko to salonu arī mēs domājam taisīt pavisam savādāk. Salonu vienkārši taisīt tieši kā kemperi, divvietīgu kemperi vai ne, aizmugurieti izlaižama jo viņi ir ar draudzeni vai sieviņu vai ne, divatā un suns vai ne. Viņš saka, tāpat es gribu arī pabraukāt kā tu, bišķiņ paceļot vai ne. Kaut kāds šitāds projektiņš, es 100% dodu garantiju, ka viņš būs ļoti, ļoti interesants un ļoti smuks un forši. Cik ātri viņš uztaps uz nākošo Unite, vai salons uztaps, vai uztaps ārpusīte, vai ne. Bet būvēsim, es vienkārši tagad pacelšu jums vēl parādīšu no apakšas, kāds viņš izskatās. Un gribu es viņu uzpulēt, lai viņš ir uz Unite spīdēts tā kā končiņi. Vakarā vairs nav iekšā, bet vajag. Vismaz jumtiņu no rīta varbūt pabeigšu pārējo. Zini, kas ir? Es par to zaļo krāsu vispār, es gribu tā Mārim tā palēnām, es gribu viņam nokrāsot. Es saprotu, arī tā pati zaļā krāsa, kas ir tā bufalo, saproti, viņa tāda, saproti, kā izskatīsies, viņai jābūt vai tādai, saprot, lai kaut kas izceltu, viņai jābūt visai tai mašīnai sterīlai, visai tādai. Tikko to ar viņu pabrauksim, viņa izskatīsies tāda, netīra, vienkārši netīra mašīna. Saproti, man liekas, ka šitādai mašīnai jābūt ir glancētai. Nevar viņa būt matēta vai ne. Protams, ka var, vai ne, bet te kaut kas jāizties, saproti. Un es arī tāpatās domājot, vienkārši Māri tā lēnītiem sagatavot, es nokrāsotu, bet uzliktu tādas zaļus spoguļus, un apmēram pestītos, kas tam tonim iet labāk klāt. Bišķiņ to zaļo toni varbūt pamainīt, bet varbūt viņš arī ļoti smuki izskatās. Vajag saprast, vai ne? Un tad, skaties. Un īstenībā viņai jau tāpatās ļoti daudz, kas būs zaļš, bumperi zaļi, širmīts zaļš, spoilers aizmugurē zaļš vai ne, spoguļi, tas zaļš vai ne, augšā tāpat viņam dēļies vai ne, pa jumtu, un diski būs tā kaut tādā krāsā vai ne, un tā lielā uzlīme ar tādu, saproti, zaļa. Un īstenībā tā priekš ceļošana šitā krāsa ir vispateicīgākā. Ja viņa būtu kaut kas sūdīgs, tas krāsojums vai kaut kas, nav jautājumu, daram, pārkrāsojam tādu. Bet šitādu te, es domāju, ka mums te sanāks super labi ar šito krāsu. Un redziet starpību, šitanī pusē es to jumtiņu tā padedzināju. Un tur es tā vieglāk, laikam, sākumā pārgāju. Un ir labāk. Negribi jāiet vēlreiz uz to pusīti, vismaz to priekšiņu vajag bišķiņ padedzināt, lai viņa ir tā krāsa tāda. Viņa ir, 30 gadi krāsai, nav viņš pārkrāsots. Viņš viss ir oriģināls, saproti. Un viņa ir cietais rieks jau tāda arī bišķiņ tāda sačokurujusies. Bet tiksim galā, būs baigi skaisti. Labāk nav jautājumu. Uzreiz no sākuma likās tā. Ir viss kā vajadzīgs. Var dabūt super rezultātu, tikai vajag drāst. Ir ļoti labi. Man rezultāts ļoti patīk. Zini, Māris grib uz jumta tavs dēļus, tā kā uguns auto un karvalanam. Bet saproti, ceļošanai, kur datos dēļus? Priekš kam viņam vajag, saproti? Tur man viņu jāpārliecina, ir tās smukas, tādas kanteinas vecās jumta kastes, zini. Tur vismaz tev vajag kaut ko kā paņem. Man kastrolīti paņem to, ieliec zapasku, ieliec tur. Kam tie dēļi? Viņš taču ceļos, saproti? Vienkārši akal to pašu jumta kasti tādu tumšu zaļu, kā viņš vēlās to krāsu. Saproti, visu to salaist kopā. Viņš ir tāds rezultāts būs. Tikai man vajag viņu pārliecināt. Es tā lēnā garā nokrāsošu spoguļus, uzlikšu vēl kaut ko, zini, tādu to zaļu. Lai viņam iepatīkās. Saprot, ka jau šitā krāsa spīd, viņa nevar nepatikt, viņa ir tāds kā hamiļons, viņa nav ne pelēks, ne sudrabs. Viņa ir tieši tā kā buļļu takas, tā kā vajag.
smuka vakara stunda, jau tas tāds pavasarīts, aprilis. Un viss šitais fons ar vecajiem Voyagerīšiem. Afigena. Nav vairs duhas, bet ar vaskolu jumts jānoiet. Labrīt. Liekas, ka es esmu atgriezies Voyager kluba sākuma stadijā. Visi kanteinie iekšā. Nekās. Drīz jau te sabrauks vesela kaudzīte. Nu, kruta. Tā es arī vakar neievaskoju. Atrūkās spēka. Nav vairs 18. Nu, man liekas, jumtiņš iznāca ideāls. Ievaskoju vispār spīd un laistās. Pie kaputiņa vajadzēs pastrādāt. Lukturīšus drusciņu uzslīpēju vakar. Un tie arī būs, viss te būs forši. Zem motora pārsaka jebkurā gadījumā. Viss te ir pa lielam. Viss skaisti vajag nomazgāt, bišķiņ piestrādāt. Viss būs labi. Jā, nu ir viņš stāvējis. Nav tāds svežuks. Jaunas mašīnas pa tādām cenām nepārdodās. Bet ir forši. Pēc galvenais, ka visi tosoliņi, viss tas ir dzidrs un smuks. Nav nekas tev piedirs sistēmā, nekas pilnīgi, saproti. Nē, mēs viņu uztaisīsim un šitādi tā. Pat ļoti, ļoti labs lukturīts, man tā liekas, te vienkārši burvīgs. Neko es tā pa ceturdaļai ņēmu no sākuma šito maliņu nopulēju, bet es tā uzreiz jau centos no sirds pulēt. Un baigi labs rezultāts. Ļoti, ļoti, ļoti. Diena pret lakti. Ļoti patīk. Saproti, kā tu ar viņu strādā? Tā jūtās uzreiz, ka viņam nav 500 noskrējiens vai 300, bet kad ir 120 laikam šķiet, vai tik viņš tāds svaigums lien ārā jebkurā brīdī. Pietiek. Priekš rīta stundas pietiek. Jumts man ir pabeigts, kapots ir nopulēts, vajag ievaskot. Sāniņus es pāriešu kaut vai tanī boksā. Afigena, tad nav ko vispār runāt. Manai babuškai sanāca šaizīte ar jumta kasti. Nē, bet visu salodēju, visu sataisīs. Gaidu no 3D tās stiprinājumus. Ja vajadzēs, var arī pārkrāsot vai ne. Bet tas nav šogad, pa ziemu varbūt noņemšu. Tad arī izjaukšu visu pārkrāsošu, lai smuki skaisti. Kam dzīvē negadās, visiem gadās. Apsties, kā patīk projektiņi. Tā ir, ka 100 projekti. Pats vēl nevaru sev koka plauktu uztaisīt. Opā, dzirdat, kas tur pa skaņu? Jumta kasterūts. Viss mums izdodās. Es uzcelšu uzreiz augšā, parādīšu jums no apakšas šo mašīnu. Ejam pa slieksnīšiem, man liekas, te ir viss forši, kur ir te nolocīts slieksnīts, vai ne? Bet viss ir ļoti, ļoti skaisti. Tā pati pakaļējā arciņa arī viss smuki pēc bunģas. Protams, nav viņš tāds, kā tie balka ir bišķiņi, bet tāpatās paskaties.
ir rūsiņi, bet nekas pilnīgi nav krimināls. Viss ir tāds diezgan foršs, tās kabatiņas. Arī viss ir kārtībā. Jā, viņš bišķiņ pastāvējis ir noteikti, bet visa grīdiņa te skaisti. Skaisti. Re, kur jau redzi, te vajadzēs tīri viens caurumiņš lūdzu. Bet tas ir štruns viss. Pa šeieni ejam tālāk. Te ir viss ļoti smuki. Te ir nolocīts vienkārši slieksnīts. Nav tāds cukuriņš, bet nav nekas arī ļoti krimināls un traģisks apsties uz to pašu motoriņu. Arī visas zagluškas kā jaunas, viss tas ir skaisti. Tas pats arī bundulīts, kas parasti sapūst, tas arī ir ļoti labs, nekāda pilnīgi nav vainiņa. Tā kā viss ir normas robežās. Pilīte, tas ir tikai normāli. Te arī viss, man liekas, ļoti smuki. Šitie ričīgi jāmīša gali nopūši. Tas, nevis nopūši, bet aprūsējuši. 100 punkti viņš ir pastāvējis. Tas ir tā, kad auto netiek lietots, tad viņš uzreiz tāds paņem tādu nesmukumiņu. Bet, jebkurā gadījumā šitais jau ļoti, ļoti priecē visu. Nevar visas 35-gadīgas mašīnas būt kā jaunas, vai ne? Te jau arī nekas tas nav. Tas ir tāda viss virspusēja rūsa. Te tikai rūsa stop. Šitais vienīgais caurumiņš, kas nepatīk, vai ne? Ir jau, vai ne? Šitien jāiemetina gabaliņš iekšā un viss būs ļoti smuki. Šitien, es domāju, caurumam vēl nav, bet arī viss jānotīra, jāizpūš. Un turēs viņš vēl ilgi, dikti un ļoti. Vakarējais vārds mums nokrāsots, viss izdevās, un Edvards bija ielīmējām arī stiklu iekšā, tā kā viss ir pēc labākās gribas. Viņa tik smuka krāsa, viņa vienkārši ir tāda, saproti. Es nevaru. Apsties, laistās. Tā pulēju, un tā suņa nospiedums visu laiku, kā ir, tā ir. Bet, jau tā liekas, ka tā katrā ziņā nevar. Te tā patās, ja krāsa paliek, mums ies tāda, viss tāds, šitais brūnais, tikai ies zaļš, viss tāds interesants uz sānu, man liekas. Saproti, Māris jau saka, cik mums rīt parādē nevajadzēja jau tā pulēt, bet es speciāli gribu nopulēt, lai viņam iepatikās tā krāsa. Saproti, viņam pat sieviņa teica, draudzene teica, ka Māri, paliec pie sava, kā tu gribi, zaļš tev ir sapnis, tev ir. Bet saproti, viņš jau būs. Viss var teikt, lielā daļa, bamperi zaļi, spoguļi zaļi, visi širmīti zaļš. Ja jumta kaste, tad jumta kaste zaļa. Saproti, viss uzraksti būs zaļi, tā lentīs. Viņš vairāk būs zaļš nekā pelēks. Un īstenībā, ja tu brauc ceļojumā, šitā krāsa ir ar kārtu, tev pateicīgāka, jo tā zaļā, saproti, viņa būs netīrāka. Un šitai katrā ziņā uz šitās, neko tu neredzi, vai ne? Un tā mašīna vienmēr izskatīsies labāk. Nezinu, kā mana schēma sanāks. Es saprotu, cits neuztraucās par cita naudu. Man vairāk, saprotu, man negribās, ka 2 štukas un vienkārši plēvē. Un tas nav 2 štukas, pat vairāk būs. Paskatīts uz to mašīnu. Tā ir 99% oriģinālā krāsa. Un es nezinu, var būt kaut kas. Zini, es uztaisīju bildes un ķeru dinamiku. Īstenībā, ja mēs uzliktu uz zaļas mašīnas visu šito, tas jau ir visiem noteikumiem pilnīgi garām. Jo, redzi, zaļš ir īstenībā šitien tikai korķīts, augšējais uzraksts. Tas nozīmē, ka zaļi spoileri, zaļi spoguļi, zaļi bamperi, zaļi pieņemsim jumta kaste un zaļa
Mēs vienkārši svītru pārtaisīsim, zaļu svītru ar zaļu bulli vai ne. Un diski būs šitādā te, tieši dzintara krāsā mēs uztaisīsim ar to spīdošo, atstarojošo un slieksnīti vēl tādu dzintara krāsu. Un šitā būs īstā dinamika. Neko jau izskatās. Apsties, manējie, Aivīts arī. Un man ir gatavi zili vēl diski. Vai. Te top skaistums, tur nav bazara. Jo te šitā krāsa, redz, kur ir, viss tā kā vajadzīgs, nevis tā kā mājas. Nu, redzēsim, kā mums tas viss projektiņš beigsies. Bet pa klienta naudu jebkuru kaprīzi. Labu nakti, Buffalo. Tiksimies jau pēc stundām 7. Nu, labrīt, draugi. Nu, labrīt, mans draugs. Ko mēs piekdiena rīt mums United? Nē, Kars, nē. Jā. Nē, tāds mitrumiņš, tāds lietutiņš, tāds kaut kas forši. Galvenais, lai rītdien ir forši laiciņš, šodien ir pilnīgi vienalga. Nu ko, maucam tālāk. 6:30. Līdz 10 būs pabeigts tā kā jauns. Šitā pusīte palika. Un tad vēl ar vaisku pa virsu, un viss ir jau ideāli. O, šitā. Nav pilnīgi jauna, bet ir tāda bišķiņ maz lietota, ļoti laba mašīna. Zini, domāju, pa ziemu uztaisīšu, lai stāv, protams, uztaisīju, visa ziema bija priekšā. Rītdien pasākums, man medaļas vēl, jau ir gatavs, tik jāuzlīmē plāksnītes, viss ir kārtībā. Nu, ar pastiņu viss ir noiets pāri, baiga vaisku saukliksim ar Manhattani. Nē, kas tas ir Ņujorku. Vai pastīsimies ko citu. Manhattan. New York. Šito ir. Ar šitādu vasku mēs pāriesim pāri, jo keramisko man negribās likt, jo tāpatās mēs taisīsim, līmēsim, darīsim, vajadzēs tīrīt un visādas citas ģelas būs. Šitāds rezultāts.
Viss, mana misija ir beigusies. Tā kā kāda misija, to, ko es gribēju pirmajā cēlienā, var teikt, pirmajā sērijā, es gribēju tā, lai Māris var piedalīties. Pat nedomāju, ka mums viss tik smuki sanāks, un godavārs necerēja, ka pakaļo vāku mēs piemeklēsim un jau nokrāsosim, un viss mums izdosies, vai ne? Tā kā mašīnīgi vienkārši pēc bunģas es liktu, zini, gandrīz, priekš tāda gada attiecīgi, bunģai 8, vai ne? Jo tāpēc, kad līdz 10, tur saproti, tur pat tāda buktīte nevar būt. Tas būtu 10, vai ne? Tādu es vēl 10 neesmu redzējis pilnīgi nekur, vai ne? 9 arī ne, bet kārtīgs 8. Tad točni sanāk. Salīdzinot, protams, ar gadu neņemsim tur tādu, zini, perfektion bembi. To varbūt, ka pastaigātu, kaut ko jau tur ieraudzītu. Bet, tas taču ir tikai kasīšanās. Galvenais, ka kopējais skats ir šitāds te. Nevar uz kapatu uzlikt slīdi, pa daudz pūlēts, ķeru dinamiku. Nē, saproti, es skatos tāpatās. Iet tā zaļā krāsa klāt. Kaut tu mani piešāva tādi spogulīši, tādi visi vajag kaut ko nokrāsot. Tieši šitādu zaļu. Pamēģināt ar bamperīšu šitādu zaļu. Es domāju, tur viss būs kārtībā un pēc tam palaidīsim vēl tos dzintara diskus un visu. Te jau redzēsim.